Viss ir smuki. A kas te nav riktīgi? Mēs sapratām, kur ir problēma. Par cik mums garažā nav baigi ko darīt. Nu, zin kā, nav vispār neviena mašīna, ko skrūvēt. Es domājam, ka vajag sākt skrūvēt Artūra balto princesīti. Noskrūvēsim galvu, aizdīsim galvu saremontēt. Tad jau liks atpakaļ kopā un jāiet apskata. Es ļoti atvainojos, es vēl nemāku filmēt. Es šitajā te visā vēl esmu amatūrs. Sataisīs balto, un tā jau tad kārču atbrauks no jūras. Tā jau taisīs šito bīteru. Jāpastās, vai vispār lec normāli. Nu dūdiņ. Zai. Mēģinājums numur 2. Viņš knapi rūc, jo ir izpūsta galvas blīve starp 5. un 6. podu. Tāpēc fiks mēģināsim iebraukt garažā un sāksim darboties. Visi slikti tur skan. Tā mašīna prasa mīlestību. Kroči, jūs gan jau ka vēl nepazīstat, bet tas ir arī viena no mūsējiem Artūra lolojums. Salikām pagājušajā gadu. Kroči, mēmākais, nu nereālākais automobīls ar M50 B30 строкерит. Здравствуйте! Сегодня мы будем разбирать мотор с принцессой. Мой русский язык очень хороший. Jauns gads, jauna blīve. Jā, draugi, jauns gads, jauna blīve. Jā, ierakstat komentārā, cik ilgi šitā blīve turēs. Iepriekšējā turēja tieši vasaru. Arčā, es negribu būt negatīvs, bet tavu mašīnu ir pa zemu, man jau muguru sāp. Es uz sevīšiem sēžu. Tā kā... Atnāču. Paskaties. Reku, viss vaļā. Arču, savilcis ir. Ne jau mūsu Arču. Es zinu, kurš Arča, bet labs Arča. Kroči ar spaini skrūvējumu motoru. Skatāmies, a kas te nav riktīgi? Tā, kad... Jep. Te ir rekur 4 skrūvs vaļā. Viss labi. Nu ko, kolektors ir noskrūvēts. Un tad ir atklāsme, ka šī skrūve arī nav pievilkusies. Nav īstā, manuprāt. O, ne, ir īstā. Viņa ir vaļā. Reins ar pirkstiem atskrūvē. Un kas te darās? Kur viņa ir? Viņa te kaut kur ir, manuprāt. Tā tur kaut kur eļļā. Bet jā. Šitā arī vaļā. Nopietni? Jā. Bet, kaut kā tā. Turpinam skrūvēt. Nepagāja ne gadsimts. 2 stundu laikā mēs sapratām, kur ir problēma. Mēs zinājām, kur ir problēma, jo tas ir jauns gads, jauna galvas blīve. Nu labi, galvu ņemot nos bišķi saticēja cilindros, bet tas normāli. Nu, kas ar galvu darās? Atki traki. Izdecis. Baigi labie jaunumi ar šito mašīnu. Šitai mašīnītei mums rītdien beidzot būs gatava galva, varēsim viņu salikt, aizbraukt uz apskati. Un tad, kad Artūrs atbrauks no lielās copes, tad jau varēs pagāst. Hello, the couriers up the... Special delivery. Kas mums šodien atnāca? Hello, my friend! Arču dabūja atpakaļ savu galvu saslīpēt. O, visādi labumu 39. Tas nozīmē, ka mēs varam sākt likt atpakaļ visu Arču žurkā. Tikai būs jāizdomā, kas ar sadalinājumu, kā mēs viņus tā saliksim. Bet jā, galva ir atpakaļ. Kas mums ir? O, Bet sveiki! tas ir tāds tālākam projektiem. Nākotnes projekts. Topošais projekts kaut kā ļoti drīz. Šodien. Nā, nu šodien.
puiši ir saslīpējuši, pārgājuši pāri, viss kārtībā. Tā nu tagad metīs kopā visu, pat cik mēs bloku nevedām uz pārbaudīšanām un visām pārējām slīpēšanām. Tātad vienkārši ar skočbraitu uztaisīsim nelielu, teiksim, tādu aptīrīšanu, metīs to blīvu virsū. Lai atkal uz 3 mēnešiem iet un miers. Ierakst varbūt tās komentārā. Un ja tu ieraugi šito mašīnu uz ielas, tad tu padomā, cik ilgi viņai galvas blīvi izturēs. Un tad ierakst komentārā. Bet ierakst komentārā. Un, protams, ielaiko video. Liekam atpakaļ Arčam visu galvu, visu pārējo līdz sadalēm un vēlāk. Jānis atbrauks pie mums ciemos. Paldies, Jāni. Un saliks sadalēns. Tā kā, liekam virsū. Ja mēs paši esam lopi un vēl nemākam visu savu. Kaut gan sen jau vajadzēja iemācīt. Pirmo! O, tagad. Ja jūs kādreiz mainat galvas blīvi, tad jums nāk arī tāda lapiņa līdzi. Tad visi priekšā parādīts. Jā. Tikai seko instrukcijai. Nu un, protams, dinamometru. Tas tā kā kūku cep. Jā, tas tā kā dinametis, ko tik bieži lieto, kad pilnīgi putekļi no viņas jānopūš bija. Tā kā mums ir maza pauze, jo mēs nevaram savilkt galvu, jo mums vajag dinamometrus 30 ņūtoniem, mums viņas nav vēl. Pa to laiku mēs ņemsim ieplūdnieku, liksim viņu virsū un viss kaut kāds citus sīkums sāksim likt kopā. Kamēr mēs dabūsim to dinamometru. Mēs sagaidīsim kartu. Nu jā, principā tā. Kamēr viņš nu nav, tikmēr liekam visu pārējo. Wow, mēs dabūjām mazo tresinīti uz very good īstajiem ņutonmetriem. Tagad pievilksim viņu un pēc tam šķik un gatavs. Galava gatova. Kā tev jaunais bišu kostīms? Gribi redzēt ķermeni, mammu? Artūra mašīna jau ir gandrīz gatava. Rītdien šķiļam klāt. Šodien nevaram to izdarīt, tāpēc, ka mums nav izplūdes kolektoru blīvi, jo mēs esam un mums nav sveces vēl. Un jā, samainīsim rīt sveces, saliksim izplūdes kolektoru un šķilsim dziesmā un iespējams piekdien uz apskatu, tad jau otrdien Artūrs atbrauc un viņš būs priecīgs, ka viņam būs mašīna jau braucam. Ceram. Nē, būs. Hello, we are in Martin's garage. Yes, my friend. Šis autobus beidzot iet finiša taisnē. Mārtiņš salauzis pirkstus dēļ šitā tārpiņa. Viņš jau pusotru stundu vai 2 skrūvēja kolektoru klāt. Ir jautri. Tikmēr paralēli Laurīts dara kosmētiskās lietas savam automobīlim. Jā, bākas lietas. Tas ir tā kā manikīra taisīt. Pēdējie šitais soļi pirms krāsošanas. Un vakardien vēl sadalījums mums salika. Jā, mēs vakar salikām, Paldies, Jāni. loģiski, ka salikām sadalījums, vārstvāks ir virsū. Bet jā, pēc kaut kāda brītiņa samainīsim eļu. Un tā jau pēc kaut kāda brītiņa jūs redzēsiet, kā tā dūdiņa atkal rūc. Labīs ir atbraucis garāžas, skrūvē savu mašīnu. Dotajā brīdī tiek lieta pirmā kanniņa ar eļu. Un drīzumā jau būs lielais starts. Nu vēl ir jāielai šķidrumi radiatorā un tad jau šķilsim dziesmā. Gaisosim sistēmu. Reins jau lai antifrīzu rozā. Pēdējie metri, bitīt, vai tu rūksi? No, davai, čiki, pupsiki, privetiki, pistoļetiki. Izskatās, ka mūsu akumulātors ir ļoti jaudīgs. Next! Nāk power jauda. Lielais brālis vienmēr palīdz. Nē, tas 3 dāvatas. Arčam vienmēr ir problēmas ar akumulātoriem šajā mašīnā. Nu ko, mēģinājums numurs 2. Jau tagad sūknis vismaz ieslēdzāt. Nu, mazā. Davai mazā.
Negrib viņš tā. Beidzot, esam tikuši pie Aķa. Nu. Nesanāca. Viss ir smuki. Jā, viss ir smuki. Nu, mēmāko pasākumu ir izdarījuši pāris dienās. Arču arī drīz parādīsies mūsu blogos. Viņš jau ir drīzumā pēc pāris stundām, pāris dienām ceļā uz Latviju. Tā kā es domāju, ka viņš būs ļoti priecīgs, jo mašīna rūts. Rītdien noteikti brauksim uz skati. Viņš būs ļoti priecīgs, ka mēs viņu savāksim uz šito mašīnu, nevis kaut kādu citu. Viss ir ļoti labi un skan viņa pavisam citādāk kā pirmī. Viņa skan apmēram šādi. Tā kā ir ļoti labi. Stāvēt blakus izpildījumam un tāls. Tagad jau tāds ir uzreiz. Episki. Vienmēr atcerieties, ka jāpiespiež subscribe poga, atbalstot mūs kā kontenta veidotājs. Atstāj mums kādu komentāru noteikti. Un nākamais projekts ir arī... Projekts pēc projekta. Tā, lai vismaz Reini maliņam saka. Nākamā diena un Arču žurku mēs vedam skati. Nav variantu. Kā nav varianti? Ir varianti. Nav variantu, vienkārši jābrauc uz skati. Skatēji atļaušu tādas skaļumus, mēs dzirdējām to, jā. Mēs jums pēc tam parādīsim, kas jādara, lai šitāds skaļums skatē sajiet. Tiksim līdz skatēji, tad parādīsim features labas. Ja tu neesi bijis būvniecības ABC pie SDD, tad tev nav vec mašīna, jo mēs tikko bijām. Jo kāds dažs labs šeit te mums centriņā, nu tieši šeit, nolika samarezes un viņi pazud. Aizgājām pakaļ samarezēm, lai padarītu klusāku bišķiņu mašīnu. O, ir, viss kārtībā. Есть контакт. Un tagad mēs esam dabūjuši klusāku mašīnu. Un ir piekdiena. Brīnumaini kārta CZD. Jā, paskatieties. Te jau dejot valstu izplatu. Lakani iet. Bet tie laimīgie vārti būs mums 7. septītie vārti, laimīgie vārti. Bai! Gaidz otpus un jāsagaida. Divnieki diez būs. Jāsagaida gadu skati. Es jau redzu, ka ir viens divnieks. Reku divu pirdienu, kas mēģina kaut ko pamanīt labu. Monkiji tādi. Tur jau pašā sākumā tur tas nedeg. Jūs tādi divi monkiji tur apsēdāties priekšpusē, nu nevarēja nepateikt. Mēs jau ieraudzījām, kas liekas jāmetina. Ko tu gribi tai mašīnai, cik gadi ies? Neko nedara grīda. Mums pienākas pirmā reize, ka Kāds varēs smuki izpausties tāpatās kā plabiem uztaisīt tilta vietiņu. Nu ko? Cik divnieki? 12. 12 divnieki. Nav jau nekas traks, gaismas, veicīgs šķidrums. vispār? Kreisais un labais sliegs, abus sliegs ierakstīja. Nu, divs, stūra, pīpī nav. Nu, 5 divnieks mēs varam pa lielam šovakar jau sataisīt. 6 paliek pie metināšana. Tā, nu, mašīnai skata logā ir, tas tikai nozīmē vienu. Neaizmirst piespiest abonēšanas pogu, atbalstot mūs kā kontenta veidotājus un Atstāju komentāru. Un lūdzu ielaiko. tad jau tiekamies nākamajā. Peace!